nopirkt tādu rūterīti. 3G modems, 3G modems, rūteri. Šitas man, te man iet barošana. Barošana. Šitā barošana, šitā barošana. Šitas ir tiklovats. Un šitas. Un viņš ir arī wireless. Wireless. Man ir, manim arī nu, tur iet. Un ātrums ar šitas ir LMT. LMT mobilais 3G. Un ātrums ir tāds. Ātrums tāds. 624 kilobaita ātrums, mēram, kačājās. Tas ir ātrums caur šito rūterīti. Tā kā diezgan labs rādītājs.